Labrīt un sveicu šajā trešdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par pirmā apierošana otrā korintiešu vēstules pirmo nodaļu. Es atkārtošu 9. pantu un galvenais mēs lasām no 10. Un mēs jau bijām samierinājušies ar nāves spriedumu, lai paļauties nevis uz sevi, bet uz Dievu, kas uzmodina mirušos. Viņš mūs izglāba no drošas nāves un glāba arī tagad. Uz viņu mēs liekam savu cerību, ka viņš glābs arī turpmāk. Līdzdarbojoties ar jums arī ar savam lūkšanām par mums, lai pateicība par mums doto žēlistību nāk no daudziem savu daudzu cilvēku lūkšanām par mums. Pāvils, kā mēs redzējām vakar, gribēja, lai brāļi nebūtu neziņā par tam ciešanām, kas viņus piemeklēja Āzijā, ka pāri spēkam viņi bija vajāti un viņam bija grūtības un ka viņi pat tiešām domāja, ka viņi mirs, un tad viņš saka, bet mēs nepaļaujamies uz sevi, bet uz Dievu, kas uzmodina mirušos, un viņš mūs izglāba no drošas nāves, un glāba arī tagad. Tāds ir mūsu Dievs. Viņš mūs ir izglābs no drošas nāves, no mūžīgas nāves, caur Jēzus Kristus asinīm, un viņš glāba arī mūs šodien. Viņš stāv mums klāt, viņš ir mums, un arī reiz, ka mums būs jāatstāja šo zemes mājokli šo miesu, viņš glābs arī mūs tad un dāvās mums jauna augšamcelta miesu. Kristus augšamcelšanās ir evaņģēlijas centrā, kā mēs jau esam pārdomājuši un redzējuši, bet mēs turpināsim to bieži pārdomāt, jo tā ir tā svarīgākā patiesība. Svarīgākā lieta ir, ka Jēzus netik vien mira par mums, bet viņš augšamcēlās, un ar viņa augšamcelšanos nodrošināt ir mūsu augšamcelšanos, mūsu augšamcelšanās. Un tad Pāvils runā par līdzdarbību, līdzdarbojoties arī jums ar savam lūkšanām par mums, lai pateicība par mums doto žēlistību nāk no daudziem savu daudzu cilvēku lūkšanām par mums. Pāvils atkal un atkal uzsver to, ka mēs piederam kopā, ka mēs piederam vienai ģimenei, mēs esam viena miesa un mēs galvenais veids, kā mēs viens otru varam atbalstīt arī no tālienes, ir ar savam aizlūkšanām. Aizlūkšanas ir spēcīgs, aizlūkšanas ir svarīgs. Mēs varam līdzdarboties tiem, kas ir misijas ceļā, kas atrodas grūtās vietās, mēs viņus uzturam savās lūkšanās, aizlūdzot viens par otru, mēs stiprinām tās saites, kas ir mūsu vidū, un tā mēs viens otru atbalstam. Lūkšanas neprasa nekādu naudu, lūkšanas tikai prasa mums, lai mēs to daram. Paldies Dievam, ka mēs varam būt līdzdalībnieki ar citiem. Ne visi ir frontē, bet tie, kas ir frontē, viņiem vajag tos, kas ir atkal aizfronts, kas viņus aizstāv un kas viņus paceļ un kas viņus uztur savās lūkšanās. Mums katram ir sava vieta. To mēs jau redzējām, ka Pāvils runāja, ka mēs esam locekļi vienā miesā, bet katram ir savs uzdevums. Debes Tēvs, paldies par Tavu vārdu, ka Tu mūs vienmēr māci. Pateicamies Tev par jaunu dienu. Iesākot šo dienu, mēs nākam par Taviem vārtiem ar pateicību. Tavos pagalmos atteikšana. Mēs Tevi godinām, slavējām, sakam Tev paldies par Tavu lielo žēlistību, kas ik rīts ir jauna. Paldies par jaunu dienu, paldies par nakts mieru. Paldies, ka Tu mūs mīli. Paldies, ka Tu mūs esi izglābs no drošas nāves, no mūžīgas nāves, ar savu dēlu izlietam asinīm pie krusta. Mēs no jauna sevi pakļaujam Tev, mēs sakam Tev paldies, Kungs Jēzus, par Tavu lielo upuru. Paldies, Debes Tēvs, ka Tu neatstāji Jēzu kapā, bet Tu viņu augšam cēli. Un dāvāj viņam vārdu pāri visiem vārdiem. Paldies, Kungs, ka mēs varam tagad piesaukt Tavu vārdu, un ik viens, kas piesauc Tavu vārdu, tiek glābts, lai gods un slava Tev. Aizlūdzam par kādu, kas vēl nav piesaucis Tavu vārdu, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras Tev, Kungs, un ka vēl vien dvēseli tiek pestīt. To mēs lūdzam no visas sirds. Mēs aizlūdzam Debes Tēvs par zemi, kurā dzīvojam, par mūsu valdībām, par mūsu valdniekiem. Mēs lūdzam, Kungs, doda mums goda cilvēks, patiesas, taisnas. Mēs aizlūdzam, Kungs, par Latvijas vēlēšanām, kas priekšā stāv pēc neilga laika. Mēs lūdzam, Kungs, lai pareizie kandidāti būtu un lai Tu vadītu visu šo procesu. Mēs aizlūdzam, Debes Tēvs, par Ukrainu. Mēs lūdzam par mūsu māsam un brāļiem. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tu izjauc visu ienaidnieku nodoms un plāns. Neļauj, lai izdodas, nedod viņām uzvaru, lai ir Tev, Kungs, un patiesībai. Mēs lūdzam, Kungs, par tiem, kas cieši, kam ir grūtības sāpes, Debes Tēvs, Tu palīdzi, un Tu esi tas, kas dod mums uzvaru visās lietās. Mēs paceļam Tavā priekšā vientuļos, nabagas, bārenis, bēdīgos, slimos.
Kungs, tas saraksts paliek vien garāks un garāks, bet mēs nododam to visu Tev. Un mēs zinām, ka kas ir nodots Tev, tas ir drošās un labās rokās. Ņem mūs šodien pie rokas un vadi, svētī un sārgi, mūs mīļos tuvu un tālu, un uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts lai to Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena. Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies. Dieva palīgas cer, ka tas būs atkal rītdien.